Re, viss ēters ir te! Latvijas medicīnā izsludināta ārkārtas situācija. Tas nozīmē, ka ārstniecības iestādes būs pilnvarotas brīvāk rīkoties ar saviem resursiem, lai sniegtu palīdzību gan COVID-19, gan neatliekamajiem pacientiem ar citām saslimšanām. Ārkārtas situācija medicīnā ir arī pēdējais signāls sabiedrībai, ka situācija ārstniecības iestādēs ir ļoti sarežģīta un vajadzīgs ikviena atbalsts cīņā ar COVID-19 izplatību. Turpina Madara Līcīte. Ārkārtējo situāciju medicīnā izsludina gadījumos, ja tūlītēji pieejamo medicīnisko resursu apjoms neatbilst esošajam vai prognozējumam cietušo vai saslimušo skaitam. Epidemiologu prognozes liecina, ka vērojot straujo ar COVID-19 saslimstību, jau šā mēnešu beigās varētu būt aptuveni 3400 saslimšanas gadījumu ikdienas, un slimnīcā varētu ārstēties ap 1900 pacientiem. Ir jāsaprot galvenā atšķirības starp pagājušo sezonu un šo trešo vilni. Ir tā, ko mediķi jau daudzkārt ir norādījuši, ka gūtu noslodzi citos ārstniecības virzienos, ja profilos, ir būtiski lielāka nekā tā bija pagājušajā sezonā. Ārkārtējā situācija veselības aprūpes nozarē nozīmē, ka slimnīcām būs plašākas iespējas ātrāk un izlēmīgāk rīkoties ar to rīcībā esošajiem resursiem. Šī ārkārtas situācija, protams, tā mums dod iespēju mobilizēt resursus, mobilizēt personāla resursus, atsaukt kolēģus no atvaļinājumiem, lai iesaistītos pacientu ārstēšanā, bet no otras puses tas mūs ir novedis pie situācijas, kad virknēji pacientu mums būs pakalpojumi jāatsaka vai jāierobežo. Ir tādas nozares, kur pacienti, ja viņa veselības stāvoklis nedraud pasliktināties tuvāko 2-3 mēnešu laikā, tad šāda veida ārstniecība šajā brīdī būtu atliekama. Un ja līdz ar to arī mūsu pacients arī šodien mēs pārvedam uz zemāku līmeņu slimnīcām, ja nav nepieciešama pacientam tāda universitātes slimnīcas līmeņa ārstniecība. Ar visiem, kuri bija iecerējuši saņemt plāna veida veselības aprūpes pakalpojumus, sazināsies ārsts un informēs par atliktajiem pakalpojumiem. Atliekot pakalpojumus, pacienti saglabās vietu rindā. Vienlaikus ir virkne pakalpojumi, kurus slimnīcas turpinās sniegt, piemēram, onkoloģijā, orgānu aizstāšanā, hematoloģijā un citās jomās. Madara Līcīte, Latvijas Televīzija.